Re! Viss ēters ir te! Nu, es nevaru izlikties par augstasinīgu varonu teikt, ka galvā viss ir mierīgi, jo, protams, man prātā nenāca, kad mēs ar jums kopīgi piedzīvosim šādu dienu, kad šeit pat gandrīz vai blakus ar roku sasniedzam attālumā notiek reāls karš. Un, protams, kad ir satraukums un domas šaudās galvā un nekāds iekšējs miers šobrīd šķiet, ka nav iespējams, jo varbūt, ka mēs kā mākslinieki arī uztveram visu notiekošo mazliet asāk un nervozāk. Protams, kad šāda veida notikumi noskaidro kaut kādā veidā lietas pasaulē, jo šķiet, ka Rietumvalsts līdz pēdējiem brīdiem ticēja tam, ko saka Krievija. Un šķiet, ka tā bija liela kļūda, jo mēs no vēstures zinām, ka Krievija melo daudz, un tas īstenībā ir gandrīz vai viņus tāds paši pasludināts stils, ar ko viņi veido attiecības ar pārējo pasauli. Un, protams, kad man ir drusiņi sarūktinājums par visu rietumu pasauli, kas reaģē, manuprāt, nepietiekami adekvāti. Un man šķiet, ka vispār tas virziens kādā veidā ir gājis Eiropa pēdējos gadus desmits, un kā tas viss šeit attīstās, šī tendence tikai pēc materiālās pasaules labumiem un naudas pelnīšanas, un nespēja vispār saprast citas lietas, kā attīstās šīs dienas pasauli. Lūk, tas arī ir zināmā mērā rezultāts, ko mēs tagad šajās dienās piedzīvojam. Vēl man šķiet, ka mūsu valstīm nevisai veicās ar tām personām, kas ir viņām priešgalā, jo lūk, šāda veida notikuma parāda to spēju īstenībā, kas tad ir īsti līderis, kādas ir viņa idejas, kāda ir viņa pārliecība, kāds ir viņa mugurkauls. Man patiesībā ļoti žēl, tas tāds dumšs vārds žēl, bet ko mēs citu šobrīd varam darīt, ka Ukraina ir atstāta viena, un tās ir Ukrainas karavīru asins, kas līst reālā kaujas laukā šobrīd. Un, protams, mēs visi esam domās kopā, bet vai tas var ko palīdzēt, tiešām neesam pārāk droši, jo ir zinām nedrošība un tāda tiešām neizpratne par to, kas varētu notikt vēl tālāk, jo es uzdrīkstēšos teikt, ka Krievi ir super neprognozējami un sakarā ar to, ka šī valsts ir, protams, nav metama pār vienu kārtu, jo cilvēki tur no šeit arī noskaņot ļoti dažādi. Bet nekādā ziņā šobrīd kaut kādas prognozes vispār nav iespējams pateikt, kā šī situācija attīstīsies. Līdz ar to sajūtas nav pārāk pārliecinošas un mierīgas. Ko var darīt kultūras cilvēki? Es īstenībā nezinu. No tā, protams, nekas nemainīsies, ja kāds neaizbrauks no mums koncertā uz Krieviju un lielās līnijās tam, protams, nav pilnīgi nekādas nozīmes. Tas, ka mēs ar savu kaut kādu attieksmu un enerģiju varam, varbūt vismaz apliecināt savu nostājā, tas noteikti ir svarīgi. Taču tādā tīri praktiskā ziņā es nedomāju, ka tam ir kāda sevišķa nozīme.